Zemnieku saimniecība Liepas tika dibināta 1993. Gadā uz entuziasma pamata un ar sapni izveidot augļkopības stādaudzētavu, ko īstenoja Zaiga Apse, stādaudzētavas vadītāja. Pašlaik uzņēmums ir pazīstams visā Latvijas teritorijā, kā arī Baltijas valstīs un Skandināvijā. Stādaudzētava agri pavasarī un rudenī piedāvā kailsakņu stādus, bet visu atlikušo sezonu var iegādāties konteineru stādus, ko var stādīt visu veģetatīvo periodu. Pat vasaras vidū iestādot šos stādus, tie augs. Stādaudzētava specializējas augļu koku, ogulāju un rožu stādaudzēšanā. Piedāvājumā ir dažādu kultūru augļu koki – ābeles, bumbieres, plūmes, saldieķirši, zemie jeb skābieķirši, kolonābeles, persiki, aprikozes, nektarīni, ēdamie pīlāģi. Ogulāji, upenes, jāņogas, krumcidonijas, aronijas, ērkšķogas, vīnogas, mellenes, smilcērkšķi, sausserži, āvenes un kazenes, kā arī vairāk nekā 100 šķirņu rozes. Katru gadu jūlijas sākumā Dobelē tiek rīkoti dārza svētki Redzi pasauli ziedam. Viesi var izstaigāt krāšņu ziedošo rozāriju un uzzināt par rožu šķirņu dažādību un audzēšanas īpatnībām. Svētku laikā notiek radošas aktivitātes gan bērniem, gan pieaugušajiem, kā arī ir iespējams rast mieru atpūtas vietās un noskaņu stūrīšos, baudot mūzikas skaņas, rožu krāšņu un smaržu. Pasākumā tiek veikti paraugdemonstrējumi augļkoku potēšanā un atsošanā. Augļkoku potēšana pārsvarā notiek ziemas periodā, bet augļkoku atsošana vasarā, jūlija vidū. Stādaudzētavā ir iespējams iepazīties ar pilnu stādu audzēšanas ciklu, kā arī doties praktiskās ekskursijās augu ziedēšanas vai ražas laikā. Lai arī ierobežojumi neļauj apciemot stādaudzētavu kuplākā pulkā, cilvēki vienas mājasaimniecības ietvaros laipni gaidīti, jo dabā viss notiek. Stādaudzētavas Liepas piedāvātos pašaudzētos augļu koku un ogulāju stādus var iegādāties Rīgā, Kalnciem ielā 79A, Jelgavā 4. līnijā 2, Dobelē, Rožu ielā 2, Baltezera kokaudzētavā nedēļas nogalēs, kā arī izbraukuma tirdzniecības vietās visā Latvijā. Piedāvājam arī veikt pasūtījumu uz pastāvīgajām tirdzniecības vietām no mājaslapas www.liepas.lv.